Smalkas pērlīšu krēles, šalis, lakati, cepuris. Lai paši rokām gatavoto izrādītu uz galda nepietiek vietas. Rokdarbi tiek gatavoti gan savam priekam, gan arī, lai izkustinātu pirkstu muskulatūru. Jēkabpilī jau 16 gadus darbojas viena no sešām Latvijas kaulu locītavu un saistādu slimnieku biedrības reģionālajām nodaļām. Šeit ir cilvēki ar problēmām ar locītavām, locītavas saistādi. Un būtībā šī te sīko roku motorika, tā to sauktu nu, medicīniski. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, tā, ka cilvēks ar problēmām kustēties ar locītavām, ja, teiksim, paliek stīvi pirksti, nu, lai viņus tā vingrinātu, tad ir tā sīkā rokumotorika. Veram pērlītes, dekupējam, tur, kur visur ir, kad pirkstiņi kustās. Dāmas tiekas reizi nedēļā. Tā viņām ir iespēja būt sabiedrībā, izmēģināt ar vienu jaunus rokdarbu veidus, dalīties pieredzē un, protams, kustēties un būt aktīvam, kas ir svarīgi ikvienam cilvēkam. Te jau sadalījušies tikai tādi, kas strādā, bet ir jau tādi, kas tikai papļāpāt grib. Tā jau mēs kaut kā sadalījušies. Mēs nākam tik katru dienu kaut ko darām. Un ka jau sākam, jau, ka es sāku ar kafijas trauku staigāt, riņķi paga, mēs vēl neesam neko daudz pastrādājuši. Pensionārei Lūcijai Mačuka ir nopietnas problēmas ar redzi, tomēr apbrīnojamā kārtā viņas rokās klausa pat smalkas pērlītes. Kaut kā es jau iemaņos, vai šito grūtot, šodien šito taisību. Jā, nu vairāk šitik smalkus netaisīšu, nu bet mazmīte vajag uztaisīt, mazmīte man Anglija tikko atbrauca tagad, nu jāuztaisa. Es esmu tā iemācījusies strādāt, ka es nestrādāju ne 8, ne 10, ne 5 stundas. Es tā, nu stundu ilgākas, citreiz pusstundas. Tad kaut ko pārstrādzos uz citu. Lai cik neticam izklausītos, tomēr rokdarbi tā var būt labā ārstniecības metode. Par to pārliecinājušās Jēkabpils dāmas. Ir, piemēram, ļoti vajadzīgs, varbūt pat asins ritēļu labi. Es pati zinu, es ļoti daudz ar puķiem mājās ņemos pa zemi, man dārziņš ir ar puķu saudzēju. Un tad, vai neliekas, tās rokas tādas palikat stingi, tādas cietas un tādi, tie pirksti tādi stīvi. Sāku pēļot, man liekas, ka ļoti jauki. Un arī es arī konsultējos drusīt, tā arī no doktora puses arī to saka, ka tas var ļoti pērļošana labi veciem cilvēkiem. Protams, tās locītavas jau jūs neizlabosiet, viņas ir izdeformējušās, viņas ir, bet locīto, teiksim, pirkstu jūtīgumu jūs varat atgūt. Un nevajag dižas zāles un nav jāsvien uzreiz pie doktora, un tas nav vajadzīgs. Pilnīgi un viennozīmīgi to es varu pateikt. Es pati no sevis zinu, ka tad, kad man iesākās šīs te problēmas, es nevarēju no grīdas salasīt sērkociņus. Piemēram, izbirs kastīte, un es viņus nevaru dabūt rokā. Viss nevaru paņemt. Un tad pamazām konsultēties Rīgā ar doktoriem. Nu, tad arī, nu, protams, tas nebūs ne šodien, ne rīt, ne pārīt, jā, bet tas ir, nu, kaut kur mēnesis divi cītīga tāda te darba, jā, jūs jau jūtīsiet, ka jums jau ir kaut kāds rezultāts. Tāpat prieku par to, ka veidotais darbs izdevies patīkamāk dalīt ar sev līdzīgiem domu biedriem, kas paveikto spēj patiesi novērtēt, un tad arī nebūšanas ar veselību paliek otrajā plānā.